Re, viss ēters ir te! Nu, nākamā gada Aizkrauklis novadā līdzinējo 7 inspektoru vietā novada 4 pilsētas un 18 pagastus uzraudzīs 10 policisti. Darbu sāks jaunā pašvaldības policija. Gan vietējie iedzīvotāji, gan jaunā dienesta priekšniece gan atzīst, arī tas būs par maz, lai nodrošinātu pilnvērtīgu kārtības uzraudzīšanu. Līdzinējos 6 novados, kas tagad kopīgi veido jauno Aizkrauklis novadu kārtības uzraudzīšana, bijusi ļoti atšķirīga. Citviet periodiski darbojies kārtībnieks, citviet bijis sadarbības līgums ar valsts policiju, bet citviet darbojusies pašvaldības policija. Nevienā vietā kārtības sargātāji gan nesot strādājuši diennakts režīmā. Tika organizēts darbs tā, kad viņi varēja piedalīties šajos pasākumos sabiedriskajos kārtību nodrošināt, nu, tad, kad viņi bija atļauti, protams. Vai arī tieši tagad, kad ir šie aizliegumi, viņi arī piedalās. Tur ir dažādi risinājumi. Tās ir virsstundas, tās ir nobīdīti darba laika, tā lai vakarstundās ir uz naktī, uz izsaukumiem. Viņi reaģēja savas pilsoniskās atbildības vārdā īstenībā. No nākamā gada jaunajā novadā sāks darboties jaunā pašvaldības policija. Nolikums paredz, ka 4 novada pilsētās un 18 pagastos kārtību uzraudzīs 10 policisti, kas pēc būtības situāciju nemainīs. Piemēram, Aizkrauklē 3 sēdošajiem inspektoriem tiks uzticēts rūpes par Aizkraukli, Jaunjelgavas pilsētu un pagastiem, kā arī Skrīveriem. Aizkrauklis ielās uzrunātie iedzīvotāji lielākoties uzskata, ka tas nav pietiekami. Nē, nu jāskatās kārtība, kas notiek pilsētā un uz ielām, un vai cilvēki ievēro visu kārtību vai visus notiekumus ievēro. Bijušajiem Aizkrauklis novadam ir atvēlēti 3 inspektori. Pietiek jūs prāt? Es domāju, ka nē. Bet nu viņai būtu jāstrādā arī vakaros? Vakaros, jā, protams, vakaros, visvairāk ir vakaros. Kā skaidro pašvaldības izpilddirektors, sākotnēji bijusi doma par 16 inspektoru vietām, tomēr nesot izdevies panākt politisko vienošanos. Nākotnē korekcijas gan noteikti nākšoties ieviest. Zinot, ka 23. Gadā arī šie atskrubināšanas pakalpojumi jāsniedzi būs, tā būs sava korekcija. Nākošā lieta, tiklīdz mēs video novērošanu koncentrēsim vienā vietā, kas ir mūsu mērķis visu novadu koncentrēt, un diennakts uzraudzība būtu. Iespējams, ka mums būs jāizveido šie ekipāži 24 stundas diennaktī 7 dienas nedēļā, kas ievērojami palielinās štatu skaitu, līdz ar to arī izmaksas. Atklātā konkursā par jauno pašvaldības policijas priekšnieku izvēlēt līdzinējā Koknesis novada dzimtsarakstu nodaļas vadītāju, kura teica, ka esot juriste un darbu būtu mainījusi neatkarīgi no tā, vai tiktu ievēlēt šim amatam. Arī viņas prāt noteikti būšot jādomā par štāta vienību palielināšanu pašvaldības policijā. Kad katrā bijušajā novadā noteikti vajag 2 policistus ar ekipāžu, lai viņi var arī patrulēt, jo patrulēšanā jāpiedalās ir 2. Viens mēs nedrīkst braukt, un attiecīgi, kad Aizkrauklēs stipri vairāk, lai varētu nodrošināt šīs dežūras. Plānu īstenošana gan lielākoties būšot atkarīgi no piešķirtā finansējuma. 2021. Gadam pašvaldības policijai plānoti ap 200 000 eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.